Tas stipri palielinātu budžeta deficītu. Jautājums, vai sabiedrība tam ir gatava? Ar tik iedarbīgiem argumentiem sava nostāju Air Baltica jautājumā šodien skaidroja finanšu ministrs. Satiksmes ministrs savukārt, uzskaitot zaudējumu apmērus, aicināja valdību beidzot pieņemt lēmumu par aviosabiedrības pamatkapitāla palielināšanu. Tematam seko Karina Rubene. Premjers līdz šim paudis, ka valdība lēmumu par Air Baltica pamatkapitāla palielināšanu nepieņems, kamēr satiksmes ministrija valdībā neiesniegs auditoru atzinumu par uzņēmuma finanšu rādītājiem. Savukārt satiksmes ministrs uzsver, ka auditori nevar un nesniegs šādu atzinumu, kamēr valdība nebūs pieņēmusi lēmumu par pamatkapitāla palielināšanu. Protams, mēs varam gaidīt un ilgi ietiepties un atnest to, nezinu ko, lai varētu auditors pieņemt šādu lēmumu. Auditoram ir nepieciešams akcionāru rīcība, atbilstoši likumam par gadu pārskatiem ar visiem iespējamiem notikumiem nākotnē. Šodien īpaši sasauktā preses konferencē satiksmes ministrs klāstīja, ka kreditoru pacietība izsīkst un kompānijai paustā valdības neusticība jau radījusi lavīnveidīgu efektu. Vidēji, teiksim, pēc paziņojuma biļešu samazinājums vai tirdzniecība nokritās par 70 tūkstošiem, kas ir apmēram 5 miljoni zaudējumi. Nosacījuma maiņa pie jaunu lidmašīnu iegādes, kas arī jau bija, teiksim, paredzēts līgums slēgšana maija mēnesī, apmēram 21 miljonus lātu. Tāties priekšā, kāda ir situācija, vai tad kāds iedzīvotājs iet noguldīt naudu, savu naudu bankā, pa kuru nav autora atzinums, un kur īpašnieks par nedzīvo savā valstī, bet citur slapstās. Ja? Sāksim ar to, tad, ja mēs zinām, tad mēs varam to darīt, kamēr mēs nezinām, mēs nevaram. Mēs nevaram no valsts puses riskēt šādu naudu. Arī Auguls kritizē Fliku par to, ka tik svarīgu jautājumu izlemšanā viņš nepiedalās aci pret aci, taču tajā pašā laikā tieši Air Baltica prezidenta paraksts zem uzņēmuma gada pārskata viņaprāt ir pietiekams pierādījums faktu patiesumam, jo pretējā gadījumā Flikam draud krimināla atbildība. Turpretī Andris Vilks Air Baltica lietu joprojām vērtē kā spekulācijas ar sagrozītiem faktiem. Taču tieši finanšu ministrijas atzinumam valdības lēmumā par pamatkapitāla palielināšanu būs ļoti liela loma. Vienīgais būtu veids, viņi dabūt ņemt ārā no budžeta. Tas nozīmē, ka mēs tādā esam visu laiku runājuši un priecējuši, ka mums konsolidācijas apmērs krīt no tiem 180 100 miljoniem, tad mēs atkal liksim tos 90-60 lāt, un mums tā konsolidācija atkal 160-90. Nav jau Latvijā nekāda papildus cita veida resursa, kā tikai no budžeta ņemt. Šeit ir jāsaprot, vai sabiedrība ir gatava uzņemties lielāku konsolidāciju. Ne sarunu, ne konkrēta piedāvājuma valsts akcijas pārdot līdz šim nav bijis, uzsver satiksmes ministrs, un uzskata, ka valdībai lēmums, kā tad rīkoties, jāpieņem jau rīt. Tikmēr finanšu ministrs saka, diez vai tas ir iespējams, bet kas zina, varbūt auditori nāks klajā ar kādu paziņojumu, skaitļi atkal mainīsies, notiks apskaidrība, un Air Baltica nākotne tik tiešām tiks izlemta jau šīs nedēļas ministru kabineta sēdē. Karina Rubine, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija. Thank you.